Šodien sāku apceļot Latvijas neatkarības cīnītāja piemiņas vietas. Šodien dosimies uz Tilžu, uz Viļaku, uz Balviem. Apskatīsimies, kā šīs vietas šobrīd izskatās, vai tās tiek koptas. Mazliet arī pastāstīšu, ar ko šīs vietas ir nozīmīgas. Tuvojamies Tilžai. Orientieris pēc aprakstiem ir Tilžas baznīca. Izdevās atrast luterāņu baznīcu, kurai blakus jāmeklē pamestas mājas, kur ir akmens ar mīklainu uzrakstu. Šeit mazu ozoliņu iestādīja Jēkabs Brušs 1944. Gada pavasarī. Pāris soļu tālāk kuplo Jots Smuidrs ozols, kura galotne jau pāraugusi pārējos kokus. Un par šo ir arī dzen patiesa leģenda, ka tikai nedaudzi kaimiņi zināja, ka šajā vietā tuvējo māju saimnieks, Tilžas luterāņu draudzes priekšnieks Jēkabs Brušs, 1949. Gadā slepeni apbedīja divus nacionālos partizānus – savu brāļu dēlu Albertu Bruži un viņa draugu Albertu Pūci. Teikšu godīgi, ka nekas neliecina par šo piemiņas vietu. Iespējams, vietējie to zina ļoti labi, bet man atbraucot šeit absolūti nav nekādu norāžu, kur šo piemiņas vietu meklēt. Meklēju tādu piemiņas plāksni partizāniem. Jūs nezināt, kur viņi te ir? Tās izkrustojumi no turis pa kreisi. Satiktais tuvējo māju saimnieks gan sākotnēji norādīja citu piemiņas vietu, taču izdevās uzzināt arī, kur atrodas aptuveni meklētā. Un arī ar drona palīdzību faktiski šo vietu ieraudzīju. Taču šoreiz jāatzīst, ka mans apģērbs un apavi nebija piemēroti tam, lai dotos uz šo vietu pāri salījušam labības laukam. Vadoties pēc norādēm, ko satiktie cilvēki man stāstīja, viena no piemiņas vietām mēs atradām. Šī vietā no 1944. Līdz 1952. Gadam pēc spīdzināšanas un pratināšanas čekisti, partizānus un viņu atbalstītājus vardarbīgi atveda, nošāva un iemeta purvā. Dodamies tālāk šodien vēl uz Viļaku un Balviem. Dodos no Tilžas uz Viļaku. Navigācijas programma ved pa dažādiem ceļiem, gan asfaltētiem, gan grants ceļiem. Šobrīd es nevarētu sūdzēties par ceļu segumu, vismaz man ir līdz šim nācies braukt par galvenokārt labi koptiem ceļiem. Liels gandarījums, ka braucot pa šiem ceļiem, kas nereti ir visai nomaļi, var redzēt, ka zemkopība tomēr Latgalē ir, attīstās, ir redzamas gan ganības, gan labības lauki. Liels gandarījums par to. Mēs atrodamies Viļakā netālu no vietas, kur savulaik čekisti izstādīja publiskai
apskatei nogalinātos latviešu partizānus. Tālova, kādreizējā Abrene, tikai 22 km no šīs vietas. Arī kādreiz bija daļa no mūsu valsts Latvijas. Pa ceļam no Viļakas uz Balviem piemiņas zīme Stompaku kaujā kritušajiem 1945. Gada 2. un 3. Martā. Stompaku kauja bija viena no lielākajām kaujām starp Latvijas nacionālajiem partizāniem un sarkanās armijas vienībām Otrā pasaules kara laikā. Kaujā piedalījās aptuveni 300 nacionālo partizānu un apmēram 500 sarkanarmiešu. Nacionālie partizāni kaujā zaudēja 28 kaujiniekus, no kuriem 25 bija kritušie, bet 3 vēlāk no ievainojumiem mirušie. Ievainoto skaits partizānu rindās bija 11 līdz 15 cilvēki. NKVD spēku kopējie zaudējumi kaujā bija 46 karavīri un kaujinieki. Partizāniem veiksmīgais kaujas iznākums cēla bruņotās pretošanās kustības autoritāti vietējo iedzīvotāju starpā un stiprināja pašu partizānu pārliecību par savām spējām cīnīties pret okupācijas režīma spēkiem. Dodamies uz Balviem, kur pilsētas centrā ir piemineklis Latgales partizānu pulka kritušajiem karavīriem, tautā saukts Staņislavs, kas pirmoreiz tika uzstādīts 1938. Gada 14. Augustā. Latgales partizānu pulks bija Latvijas bruņoto spēku vienība, kas tika izveidota neatkarības kara laikā un aktīvi piedalījās Latgales atbrīvošanas kaujās. Pēc Latvijas okupācijas 1941. Gadā komunisti pieminekli iznīcināja, bet partizāna tēlu saglabāja Balvu milicijas pagalmā. Vācu okupācijas laikā tas tika atjaunots, bet atgriežoties sarkanai armijai atkal nogāsts un iznīcināts. Pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas Balvu iedzīvotāji vāca ziedojumus pieminekļa atjaunošanai, un tas tika atklāts 1993. Gadā. Latvijas vēsturē brīvības cīnītājiem ir ļoti īpaša vieta, jo pat šķietami un reāli visbezcerīgākajos brīžos tieši šie cilvēki ir bijuši tie, kas ir devuši iedvesmu. Tiem, kuri varbūt tajā brīdī nespēja, nevarēja, varbūt pat negribēja, domāt par mūsu valsts neatkarību. Pateicoties šiem varoņiem, mūsu valsts šobrīd ir brīva. Saprotot arī to, cik liels ir šo cilvēku ieguldījums, cik sarežģītas ir bijušas šīs brīvības cīņas, mēs varam tikai caur šo saprast, cik mums, mūsu valstī, šī neatkarība ir dārga. Ir svarīgi, ka šos cilvēkus neaizmirstam pieminam. Taču aicinu arī jūs gan ģimenēs pārunāt, gan arī, protams, skolās pārunāt šīs vēstures lapuses, lai daudz labāk izprastu, ka mūsu valsts neatkarība un brīvība nav pašsaprotama, vienkārša. Tā ir veidojusies, tā ir izcīnīta un tās ceļš ir bijis ļoti, ļoti sarežģīts.